Re, viss ēters ir te! Līdz ar pieaugošo omikrona izplatību, toskait bērnu vidū, pieaugusi arī vēršanās pēc palīdzības slimnīcu stacionāros. Bērnu slimnīcā situācija ar hospitalizētajiem mazajiem pacientiem mainās ik pa stundām, un speciālistu palīdzība ir vajadzīga gan bērniem, kam COVID-19 ir pamatdiagnoze, gan tiem, kam COVIDs tiek atklāts vien slimnīcā. Par laimi, ar omikronu slimojošajiem bērniem uzturēšanās slimnīcā visbiežāk ir īsa, un vairums drīkst ārstēties mājās. Par to visvairāk stāsta Vita Anstrate. Šī ir Covid nodaļa bērnu slimnīcā, kurā šorīt ārstējas 14 ar koronavīrusu inficēti bērni. Slimnīcas speciālisti novēro, ka pēdējās nedēļās ir vērojams lielāks pacientu pieplūdums, turklāt bieži ārstējas arī paši mazākie. Tā, piemēram, šodien no stacionāra izrakstīts kāds 9 mēnešus vecs zīdainis, vēl kāds 10 mēnešus vecs mazulis, kuram ir Covid stacionāra atrodas kopš sestdienas. Omikrona laikā viena no visvairāk stacionētām vecuma grupām ir tieši bērni līdz gada vecumam, ko mēs medicīnā saucam par zīdaiņiem. Savukārt tos bērniņus, kas ir vecumā līdz 28 dienām, mēs saucam par jaundzimušajiem. Šādi bērniņi arī mums ir bijuši bērnu slimnīcā, bet nedaudz. Decembrī tādi ir bijuši 2 jaundzimušo vecumā. Bet šī mēneša laikā līdz šodienai vēl 3. Labā ziņa, ka ar omikronu slimo vieglāk nekā ar vīrusa delta variantu, kas dominēja iepriekš. Līdz ar to visbiežāk bērnus no slimnīcas var izlaist jau pēc 2-3 dienām. Pašus mazākos uzņem galvenokārt piesardzības nolūkos, viņus arī mēdz stacionārā paturēt nedaudz ilgāk. Slimības gaita bērniem ir līdzīga kā pieaugušajiem. Galvenokārt sūdzības ir par paaugstinātu temperatūru, par klepu, par sāpēm kaklā, iesnām, galvas sāpēm. Tās arī ir galvenās sūdzības. Bet mazāk mēs redzam arī pneimonijas, nekā tas bija ar delta variantu. Un noteikti mazāk ir nepieciešams arī skābekļa atbalsts. Pašlaik pacientu pieplūduma dēļ un arī tādēļ, ka ar omikronu inficējas personāls bērnu slimnīcā esot samazināta plānveida aprūpe. Speciālisti aicina izvērtēt, kad ārstēties tomēr mājās, bet kad vajadzīga slimnīca. Apskate klātienē ir obligāti jaundzimušajiem zīdaiņiem der arī attālināta konsultācija. Mēs esam lūguši arī neatliekamās palīdzības dienestam izvērtēt kārtīgāk šos gadījumus, kad var tikt galā vienkārši ar padomu, ar sazvanīšanos, ar attālinātu konsultāciju. Ja bērnam ir apgrūtināta elpošana, viņš stend, viņš ir varbūt apziņa, ja ir traucēta, viņš vairāk guļ, viņš vispār neuzņem šķidrumu, tad noteikti ir jāvēršās pēc palīdzības. Attiecībā uz zīdaiņiem jāpievērš uzmanība apetītei.